Labvakar, dāmas un kungi, šajā brīnišķīgajā rudens vakarā, kad ārā ir bezmaz tropu naktis. Šī ir brīnišķīga iespēja jaunajiem, skaistajiem un gudrajiem karjeras nedēļā. Mēs domājam par to, kādu profesiju izvēlēties, ko darīt pēc 9. Klases, ko darīt pēc vidusskolas, kādu profesiju izvēlēties, ko studēt. Bet tāpat laikā pulkstens ir 6:30 vakarā, un tas nozīmē to, ka mēs šoreiz parūpēsimies vairāk par vecākiem. Proti par visiem bērnu mamām un tētiem, jo arī jums ir jāmācās katru dienu un būs jāmācās katru dienu. Tāda nu tā aksioma ir un tur nu neko nevar darīt. Ko darīt? Kā dzīvot tālāk darba dzīvē, personīgajā dzīvē, lai tā būtu tikpat labi komfortabla, bet iegūt jaunas zināšanas, kas ir vajadzīgas jūsu profesijā, vai iespējams pat varbūt mainīt profesiju. Jo, kā zināms, laiks nestāv uz vietas un ir lietas, kas beidzas un kas sākas no jauna. Mēs šodien padiskutēsim par to, ko darīt tālāk, kā varbūt dzīvot un kā pamainīt sevi, pamainīt savus kolēģus, iegūt jaunas zināšanas, iegūt jaunas profesijas, kā motivēt un kur ir tās problēmas, kāpēc mēs to nedaram, kāpēc mēs esam iespējams iestiguši kaut kur un netiekam uz priekšu. Šis ir ļoti emocionāls jautājums, pilnīgi noteikti. Tāpēc arī praktisks jautājums. Mēs mēģināsim kaut kā atrast kaut kādus kopsaucējus, tos ceļus, impulsus, jo visticamāk jūs jau esat zināt kāri un gatavi pārmaiņām, bet jums iespējams vajag tikai mazu impulsu, kas pagrūst jūs uz pārmaiņām dzīvē, profesionālajā dzīvē. Uz diskusiju mūža izglītību vai nepieciešam un pieejam ikvienam esmu aicinājis Guntu Grīnhofu. Gunta, labvakar! Labvakar! Siguldas pieaugušo izglītības koordinātori. Tāpat tās Annu Bausovu. Anna, labvakar! Profesionālās pilnveides akadēmija Latvijas universitāte. Paldies! Toms Arnavs. Toms sveicināts. Mācību pieaugušajiem dalībnieks, valsts vidas dienests, vidzemes reģionālās vidas pārvaldes zvejas kontrolas daļas vadītājs. Paldies, Tom. Jā. Un arī karjeras konsultanti, kouči Jelgavas tehnoloģiju vidusskolā Kristīna Kalniņa. Kristīna, labvakar. Un arī Linda Kapteine, Valsts izglītības attīstības aģentūras pieaugušu izglītības departamentu mūža izglītības analītikas un atbalsta nodaļas vecākā eksperta. Linda, labvakar. Jā, man patiesi prieks, ka tas ir šobrīd, kā jau es teicu, 6:30, ka tas ir visiem pieejams laiks, ka mēs varam nolikt malā visu un mēģināt saprast, ko darīt ar savu dzīvi. Es gribēju uzdot jums visiem uzreiz vienu jautājumu. Tas skan varbūt tā ļoti emocionāli. Kāpēc mums pieaugušajiem vajadzētu mācīties? Es sāku? Jā, sākat. Manuprāt, ka tā, nu, pieaugušajiem šobrīd tas ir tāds, mācīšanās ir tāds lielisks piedzīvojums, kurā tev ir milzīgi daudz iespējas, un man gribētu teikt, nu, spēj tik darīt, lai tu sevi piepildītu, nu, tā katru dienu pilnu līdz augšņai, un tad var iet un likt sevi lietā. Un tā. Redz, cik skaisti emocionāli. Jūs tā parasti motivējat cilvēku, kurš atnāk. Jā. Jā, labi, paldies. Pirmkārt jau sevi. Jā, Anna. Jā, es no savas puses, tā kā pārstāvu izglītības iestādi, tad laikam būtu nepareizi teikt, kāpēc, bet es varu pastāstīt par mūsu absolventu stāstiem. Kāpēc viņi izvēlas mācīties un kas viņiem to tas deva. Un kopumā apvienojot, tā ir tā sajūta, kā es justos, ja es būtu cita profesija, ja es būtu citā nedaudz pasaulē, ja man būtu šis prasmes, kā es justos sava darba vieta vai jaunai darba vietā, cik ļoti droši es justos, iedvesmojoši. Un mācības ir tā skaista vieta, droša vīde, kur cilvēks var sajust to un saprast, vai viņam tālāk turpināt šo ceļu, palikt tur, kur viņš ir, jo ir jau labi tur, kur ir, vai tā kā, kuru ceļu izvēlēties. Jā, tā kā tas ir laikam vissvarīgākais. Tom? Jā, tā kā Blaks teica, tad mūsdienās tie ceļi mainās, un arī viens no tiem, kad vienkārši mūsdienās viss tik strauji attīstās, ka cilvēkam ir jāiet līdzi, un tas, ka tu, to, ko tu dari šobrīd, tīpat labi var pēc gada viss mainīties, un tu kaut kur esi pilnīgi jaunā profesijā, līdz to tam seko visam līdzi, un tu var lēkāt starp profesijām visām citām lietām, kā tu gribi, un izglītība palīdz to tikai dabūt uz priekšu. Kā jūs sazinājāt mūsu ļoti labi, paldies, Kristīna? Nu, es no savas puses varētu teikt vienu tādu būtisku lietu, ka investīcija sevī vienmēr atmaksāsies tādi, ja tu investēsi to visu caur jaunām zināšanām, jaunām apmācībām, respektīvi mācības ir vislabākā investīcija, kas jums vienmēr atmaksāsies.
Un tas ir pierādījies nevien reizi. Un tas ir arī tas, ko es redzu no stāstiem savu klientu lokā. Un, nu, tas būtiski tiešām maina cilvēka redzējumu, gandarījumu, pašapziņu un ļoti daudz citas lietas un piepildījumu sniedz savā dzīvē. Linda, pirms jūs mūsu pieslēdzies arī Gunārs Valdmanis, elektroenerģētiķu un energobūvnieku asociācijas izpilddirektors. Gunārs, sveiki! Es kaut ko nepareizi pateicu? Sveiki, jā, mazliet novecojis. Šobrīd jau es gan pārstāvu klimatu un enerģētikas ministriju, bet pagātnē šis, nu vēl relatīvi nesenā pagātnē, jā, tas bija pamatot minēts, bet man pilnīgi noteikti ir, ņemot vērā iepriekšējo pieredzi, ir ko teikt un jā, labprāt arī, ja man šobrīd ir iespēja, tad arī papildināt jau kolēģi ļoti trāpīgi teiktās lietas, tad es gribētu pievērst arī to uzmanību tam, ka mums nepieciešamība pēc elektroenerģētikas nozarē, pēc zināšanu papildināšanas ļoti lielā mērā paģēra arī likums, proti būvniecības regulējums paredz, ka speciālistiem ir jāatjauno savas zināšanas un prasmes regulāri, turpmāk to paredz likums, tas būtu viens. Bet otrs ļoti svarīgais iemesls ir arī saistīts ar faktu, ka tomēr enerģētikas nozara pietiekami strauji attīstās, tajā ienāk jaunās tehnoloģijas un, lai spētu sekmīgi strādāt, faktiski izglītošanās tomēr ir jāturpina, nu, te ir visu mūžu. Paldies. Jā, tas ir stāsts par to, vai nu esat vai neesat, jau absolūti pragmatiski. Linda, lūdzu. Man laikam ir jārunā no Valsts izglītības attīstības aģentūras pozīcijām un jāsaka, nu, ka šis ir vienkārši prasmi laikmets un zināšanu laikmets un mēs nedrīkstam stāvēt uz vietas neviens. Bet es gribu runāt arī karjeras nedēļas kontekstā un uzrunāt vecākus, tieši tos, kas šobrīd klausās un kuri domā, kāpēc karjeras nedēļā mēs runājam par mūža izglītības jautājumiem, jo taču jādomā, kā bērniem tālāk dzīvot un mācīties. Es gribētu aicināt ikvienu no tiem, kas šobrīd klausās, domāt līdzi pirmkārt par savu piemēru, ko jūs demonstrējat saviem bērniem, saviem jauniešiem, tiem, kur gatavojas izdarīt izvēles un kuri domā par to, kāpēc man vispār mācīties. Varbūt, ka pietiek ar atsevišķām prasmēm, kuras man jau ir un es varu doties dzīvē tālāk. Vecāku piemērs neapšaubām ir ļoti būtisks un svarīgs un noteicošs, tāpēc tas ir viens faktors. Un otrs faktors, protams, ir arī tas, ka nu, es pati kā mamma, kurai bērni jau ir pieauguši un ir izdarījuši savas izvēles, arī nevar apstāties arī savā ceļā un attiecīgi. Arī es esmu mainījusi vairāk kārt gan savus nodarbošanās veidu, gan to, kā es iegūstu izglītību, gan formāli, gan neformāli, gan informāli. Un jebkurā gadījumā es gribētu teikt, ka cilvēki mācās visu mūžu, un to mēs arī saucam par mūža izglītību. Bet tad, kad mēs sastopamies ar vajadzību noturēties darba tirgū, demonstrēt savas prasmes darba devējam, apliecināt profesionāli savu iegūto izglītību, un tad mēs nonākam pieaugušu izglītības lauciņā un meklējam iespējas, kādas reizēm sniedz arī dažādi projekti un reizēm pieaugušos atbalsta arī gan pašvaldība, gan valsts, gan arī Eiropas Savienības instrumentārī dažādi. Un līdz ar to es gribu teikt, ka šodien es tā kā pārstāvu mazliet to pusi, kur tā iespēja ir pieaugušajiem izmantot šo brīdi, kad atkal nāk iekšā jauni projekti, kas piedāvās ļoti dažādas un daudzveidīgas iespējas. Mums šeit ir arī iepriekšējā projekta mācību dalībnieks, kurš arī apliecinās, ka mācīties un uzsākt mācības un pabeigt mācības nemaz nav tik grūti un sarežģīti. Statistika liecina par to, ka šobrīd darba tirgu esošie cilvēki puse apmēram tikai ir gatavi mācīties. Puse tātad ir kaut kur savā plūsmā, lai gan nu, mēs vienojāmies par to, ka tas ir emocionāls jautājums, lai sevi piepildīt emocionāli, un tāpat laikā arī Gunārs ļoti labi nodefinēja par to, ka jums nav īsti izvēles, vai nu jūs esat tajā profesijā vai neesat. Ja jūs nemācaties, jūs esat pazaudējis to laiku, pazaudējuši tās prasmes, kas attīstās laikam ejot, un tad principā jūs paliekat bez darba, vai arī otrs ir daudz profesijas arī izzūd. Sakiet, lūdzu, kas ir tas galvenais motivators cilvēkam mācīties mūža izglītībā?
Nu, es teiktu tā, no savas pieredzes prakses redzot, ka pirmām kārtām noteikti mērķis, ko cilvēks pats sev ir nolicis, bez šīs te mērķtiecības, es teiktu tiecība tieši, jebkurā īpašības vārda izpausmē, norāda uz to, ka cilvēks ir nospraudis sev kaut kādu mērķi, ko viņš vēlas sasniegt. Attiecīgi no tā izejot, vai nu viņš pilnveido šīs zināšanas un meklē šīs te iespējas vai nē. Noteikti ir ļoti daudz dažādu faktoru kopums, kas viņam neļauj vai attur no šīs te sevis pilnveides. Un tur ir jārunā par kaut kādiem ģimenes apstākļiem, noteikti naudas pusi, finansiālo laiku. Tas ir vispirmām kārtām lielākais faktors, kas mums varbūt ierobežo, bet viss sāks no šīs te mērķtiecības. Un tas ir tas, kas noteikti aizvedīs tālāk pie rezultāta. Tīpaši, ja tu meklē vēl profesionālu palīdzību, atbalstu, kas nav tikai ģimene paziņas, bet arī profesionāls joms pārstāv kouči, terapeiti, konsultanti, un tu esi vēl informēts, nu, tad tev ir viss kārts rokā. Jā, bet, Kristīne, mēs runājam par mērķtiecību, ka tu saproti ar vienu smadzeņu daļu, tu saproti, ka tev tas ir jādara, jā. Bet, nu, kā lai cilvēkam iesaistītu to mērķtiecību, kā lai viņš saprot, ka viņam tas ir jādara, viņam jānosliek kaut kādi mērķi ir, jo man ir jāsasniedz tas, jāizdara tas, lai notiktu tas. Jā, un viņam jāsaprot, kādos apstākļos viņš pirmām kārtām atrodas, jā. Un viņam jāsaprot pašam priekš sevis, vai nu viņš sevi redz tālāk, turpmāk savā karjeras attīstībā šajā te virzienā, vai viņš tomēr izvēlēties kaut ko jaunu, jā, un apgūt. Un tas jau ir tas jautājums viņam pašam par viņu personību. Kristīne, liekas, ka jūs idealizējat to cilvēku, kurš jau ir motivēts, jau kurš jau iet jau savu ceļu, viņam tikai jāsaprot, kur pa labu vai pa kreisi, bet es eju un es daru. Tas ir labi, kādam vēl kādu? Vienu piebildu par to, ka šobrīd Eiropas statistikas pārvaldes dati liecina par to, ka no aptuveni trešā daļa no visiem Latvijā nodarbinātajiem cilvēkiem, ja vismaz kas ir nodarbināto vecumā, tas ir no 20 līdz 64 gadiem, un tie ir 240 tūkstoši, viņiem ir šobrīd nepabeigta pamatizglītība vai vidējā izglītība. Un attiecīgi te mums ir tas pieprasījums, tas, kur rodās pieprasījums pēc profesionāļiem, pēc kvalifikācijas. Un iespējams, ka cilvēki, kuri ir palikuši tajos 70. 80. Gados un ir iegūši izglītību, kaut vai to vidējo izglītību tik ļoti sen, viņi noteikti nebūs labākā pozīcijā, ja viņi nespēs atsvaidzināt savas zināšanas, viņi nespēs tās aktualizēt. Un es gribu teikt, ka tie, kas spēj mācīties, noteikti arvien būs priekšā, gan spējot pārvarēt šīs straujās pārmaiņas darba tirgū, gan dzīvē kopumā. Tātad tas viens fakts jau ir būtisks. Ok, paldies. Jā, Ana? Es varbūt, ja drīkst, man nav iespējas varbūt tādā veidā jūs uzrunāt, bet es ļoti labprāt padalīšos arī ar savu pieredzi, jo esmu arī pats ne tikai, kā saka, bijis tātad iesaistīt šajā pieaugušo izglītības jomā un atbalstījis citus, bet arī man ir pašam šādi pieredze. Tas, ko es gribētu minēt cilvēkiem kā iedrošinošu iespēju, ir pirmkārt, ka uzsākot jau izglītošanos pieaugušā vecumā, mēs bieži vien ļoti jau skaidrāk apzināmies, kas mums ir pietiekami aizraujuši, interesants, un tas būtu viens aspekts, jā, tātad vieglāk ir saprast sevi interesējošās lietas, bet otra, vēl mazāk varbūt zināmā pieredze tas, nu, kas, ko es sajūtu, ja, ka šī te iepriekšējā profesionālā pieredze un iepriekšējā izglītība bieži vien tomēr palīdz arī jaunajā. Un, ja es, piemēram, no tīra sociālas jomas savulaik aizgāju uz, nu, jau varētu teikt, tehnisku jomu, tad es sapratu, ka patiesībā šī iepriekšējā pieredze, viņa tā nav jau nepieciešamības atteikties no iepriekšējās pieredzes vai iemaņām un izglītības, bet bieži vien tās otru, vienu otru papildina. Un patiesībā arī tas jaunais, jauno zināšanu apgūšanas process bieži vien ir daudz vieglāks, nekā mēs to varētu pieņemt, ja, nu, tā pēc sajūtu līmenī, kamēr neesam to uzsākuši. Tāpēc es
gribu ierosināt, un arī kā pasniedzējs var pateikt, ka tie cilvēki, kuriem ir jau iepriekšējā darba pieredze, arī iepriekšējā profesionālā pieredze, pat ja tā ir citā jomā, bieži vien arī pasniedzējiem, arī, kā saka, darba devējiem patiesībā ir pievilcīgi tieši dēļ tā, ka šeit jau ir spēja sakombinēt vairākas dažādu jomu pieredzes, atšķirīgas pieredzes un būt arī, teiksim, darbiniekam, kurš savus darbus paveic efektīvāk savā ziņā, labāk, adaptīvāk. Tāpēc es noteikti gribētu iedrošināt un paļauties uz to, ka pirmā izglītība nebūs tas kaut kas zaudēts laiks, bet tā ir patiesībā kaut kas, kas palīdz jums jau uz to pārkvalifikācijas procesā, jaunu zināšanu iemaņu apgūšanas procesā un dod lielas priekšrocības. Un pieaugušie cilvēki bieži vien mācās, krietni varbūt produktīvāk nekā jaunietis, kuram tas liekas varbūt psiholoģiski smagi. Gunārs, un tikko sagatavoju, ka tie nebūs 4 gadi tādā klasiskā izpratnē, bet tas būs daudz ātrāk, jo mēs esam motivētāki, mēs arī vairāk un mazāk zinām. Un, manuprāt, arī jau īsti nav ko, jūs jau, jebkurā gadījumā neko nezaudēsiet. Neko. Jūs tikai iegūsiet. Jūs sliktā gadījumā, ja kaut ko nevarat atrast nākamajā profesijā vai tajā nākamajā citā zināšanās, jūs varat atgriezties pie vecajām. Savukārt, es jūs tagad drusciņu pārtraukšu to, ko redzu savā konsultanta krēslā, pretī sēžot klienti, reālas situācijas, ikdienā, ar ko mēs strādājam, ir izteiktas bailes iet iekšā jaunā profesijā, jo vienreiz jau tu esi kārtīgi apdedzinājis, varbūt, ka pat divreiz vai pat trīsreiz jau iepriekš. O, jā. Lūk, un tāpēc tas balans, cik tad ir gatavi tālāk tur ielekt, tā jaunā profesija jau nebaidīties, kā jūs sakat, baidās. Jā, baidās, bet tas ir normāli. Mēs šaubamies, vienmēr dzīvē šaubamies, vai tā mūsu izvēle būs pareiza. Ir, protams, reizes, ka mēs 100% esam pārliecināti, ka tas būs labi un ka tas strādās. Mēs iespējams ja mēs arī apdedzināsimies, mēs pēc tam nepārdzīvosim tik ļoti, mums būs vieglāk spērt nākamo soli. Ok, nebaidīties. Jā, varbūt es varu paturpināt, ja mēs runājam par motivāciju, man liekas, ir ļoti svarīgi nelikt visus cilvēkus viena kategorija, un ir cilvēki, kas vienkārši šobrīd neredz vērtību vai nevēlas uzsākt mācības, un tiem mēs varam vienkārši parādīt ar citiem piemēriem, iedvesmot, kā citiem gāja, kāpēc citi izvēlējās, bet ja cilvēks nevēlās, tad mēs nevaram piespiest, un man liekas, ka tā, kā, tā pirmā motivācija ir vispār tā kā iet un mācīties, vai ne? Bet otra motivācija ir, kā pabeigt mācības, un tas jau ir cits jautājums. Jā, soli ir ļoti daudz apkārtēji faktori, iekšēji faktori, kas ietekmē to izvēli, tad otrais soli ir ļoti svarīgi, kur tu atnāci, kāda ir tā vide, un šeit izglītības iestādēm ir ļoti liela loma, tāpēc mēs arī skatāmies uz atbieruma procentu. Mēs no 20% samazinājam to atbieruma procentu līdz 12%, un ko mēs konstatējam, ka ir, protams, faktori, kurus mēs nevaram ietekmēt. Ir personīgi apstākļi, kas notiek, un tā ir dzīve. Bet to, ko mēs varam ietekmēt, tā ir ļoti skaidra komunikācija, ko cilvēks sasniegs ar šiem kursiem, kad vispār ir tā izvēle, ļoti skaidri definēti tie mērķi, kāpēc iet mācīties tieši šo vai šo, tā kā parādīt, kādas ir atšķirības un ko cilvēkam tieši izvēlēties viņa situācija, tā kā nedaudz tādu individuālāku piegājienu, un arī vienkārši parādīt viņam, ka mēs visi esam cilvēki, un tad, kad atnāk tas moments, ka tu domā pārtraukt mācības ģimenes apstākļu dēļ vai vienkārši motivācija pazūt, mēs mācību sākumā arī sākam, ka tāds moments būs, un kad tāds moments atnāk, nāc pie mums, mēs parunāsim, nevajag baidīties. Vissliktākais, man liekas, ko cilvēks var izdarīt, ir vienkārši pazūst. Un, ja mēs runājam par motivāciju, tad, manuprāt, tā kā tie cilvēki, kas jau ir motivēti atnākt mācīties, tad mūsu uzdevums ir nodrošināt, lai viņi pabeigtu un tā motivācija saglabātos. Jūs ar viņu paoklētos labā nozīmē. Okay, tieši paldies, tā. Paldies. Mēs šobrīd absolūti, kā lai saka, mēs radījām cilvēku, kurš ir motivēts, kurš ir gatavs spēt nākamo dzīves soli, nākamo, es nezinu, profesiju vai vismaz jaunas zināšanas,
Un tad viņš atnāk un tad mēs tagad saprotam, kurā virzienā viņš iet un ko, kā mēs viņam varam palīdzēt, ko mēs viņam varam piedāvāt, lai šī Kristīna, lai būtu vilšanās pareizā izvēle būtu. Nu, plus mīnus, kā mēs varam pieiet tam visam. Un tagad ir jautājums, kur ir tie nu, nākamie šķēršļi? Mēs tā kā esam jau gatavi, mēs esam nobrieduši, mēs esam nomotivējušies sevī, mēs esam atraduši iespējams virzienu, uz kuriem mēs ejam. Un kas ir tas, par ko jūs vēl runājāt? Kur ir tas, kur kaut kādā brīdī viss apstājās? Es nezinu, tas, ko es piepriekšēju, gribēju pieminēt, ir tas, ka mūsdienās mēs diezgan viegli ir no jebkā atnu, tā kā teica, pazust, tu uzsāc mācības, jā, visi forši, ņemot vērā, ka vēl par to tev nav jāmaksā, tas ir vēl vienkāršāk, ja tu vienkārši izdomā, ai, nē, man apnīk, es šitās ne, nākamreiz gan jau ko pabeigšu, jo tas ir tas mūsdienās, tāpat, ko iepieminēja Linda, tiem 30%, kuriem tā izglītība ir vai no pamata vai vidējā var būt, ja. Nu, tādēļ mitis, ka viņš jau startā ir iesācis to, ka viņam to pabeigšanu ir savādāk, un tad ir tas, ka tā motivācija tur vēl lielāk jāatrod, tad ir kaut ko uzsāc un tā. Jo šobrīd daudziem, kas arī ar pamatu izglītību viņi strādā pieteikami labi atalgots darbs, un tas, lai tu mainītu kaut ko, nu, tev ir jābūt ļoti lielam, tā teikt, ārējiem spiediem vai kaut kam tādam. Tā kā man tas no tāda parastā cilvēka, teiksim, tā viedokļa liekas interesanti, jā, kur atrast motivāciju, vai tev tāda būs, vai tev tāda nebūs, jo tur ir jābūt kaut kam ļoti labam no ārpuses, kāpēc. Tā vairāk no atbildes ir kārtējais jautājums un tā kaut kā. Tā ir ģimene. Es domāju, ka šobrīd arī bērni būtu labs motivators karjeras nedēļā. Viņi dara kaut ko, vecāki skatās līdzi un otrādā, ka tas varētu būt arī, jo bērni jau skatās arī, ko mēs darām, nu, piemēram. Jā. Man liekas, ka tāda viena būtiska lieta pieaugušo izglītībā ir spēja būt fleksiblam. Gan tiem, kas izglīto pieaugušos, gan arī pašam pieaugušiem būt fleksiblam un pielāgoties. Un tas, manuprāt, es gribēju teikt, nu labi, es teikšu, ka tas ir izaicinājums mums visiem. Tāpēc, ka dzīve ir dzīve, mēs gribam dzīvot dzīvi. Un tajā brīdī, tad, kad es esmu pieņēmis to lēmumu, ka es iešu mācīties, es nekad nevarēju paredzēt, ka būs tāda un tāda notikumi manā dzīvē. Un tad es vienā brīdī pārtraucu mācīties, bet tad ir kaut kāds brīdis, kad es gribu atsākt, un jautājums, vai es varu atsākt. Ja? Un tad ir, nu, tā kā, jā, nu, man liekas, ka mums top valstī brīnišķīgi instrumenti, un es saprotu, ka drīz tie būs arī vaļā, kurus mēs varēsim izmantot, un manuprāt, ka tie būs gana elastīgi, lai pieaugušie varētu piemēroties un mācīties. Un vēl viena lieta, kas man liekas, ir tas, ka tam pieaugušiem mums visiem ir jāpieņem tas, ka mums tie mūsu vecie ieradumi ir jāmaina, un mēs mainamies tiem līdz, un tad, kad, nu, ja mēs ejam uz priekšu tikai tad, kad es to saprotu, ka tā mācīšanās ir mana prioritāte. Nu tā. Mēs atkal uzbūvējām ideālo cilvēku, kurš ir augsti motivēts, kurš saprot, kur iet, kur meklēt un ko darīt. Es par to pārtraukšanu, vai mēs, nav tā, ka mēs sabiedrībā, mums ir arī pieņems tas laiks, ja tu nepabeidz mācības, nu kā tā var? Tu taču esi tagad iztērē resursu, laika resursu, mūsu resursu, valsts nodokļu maksātāja resursu. Un tagad ir, manuprāt, tur ir tas stāsts, ka mēs nedrīkstam arī, ja cilvēks ir apmaldījies kaut kādā brīdī, mēģinot turklāt darīt kaut kādas lietas, ka viņš ir varbūt nepareizi kaut kur izdarījis kaut kādus secinājumus un pieņems kaut kādus lēmumus. Man liekas, ka mums nedrīkstam viņu nosodīt, jo tas, manuprāt, vispār ir tāds ļoti, nu, ka cilvēks, viņš nākamreiz vairs nemēģinās, jo viņam, nu, ir, man liekas, ka mums ir jābūt arī, ir, ja mēs esam nošāvuši kaut kur greizi, tad mums ir jādod otrā un trešā iespēja cilvēks, ja viņš vispār ir vēlās darīt kaut ko un vēlās mācīties, vēlās pilnveidoties, gan pilnveidoties, ok. Jā, labprāt, pakomentēšu arī šo, jo... Paldies, Gunār, ka piezināt, jā. Jā. Jā, nu šeit es balstīšos savukārt uz savu kā uz augstskolas pasniedzēju arī profesionālo pieredzi un kopumā, protams, diskutējot ar kolēģiem tā filosofija, protams, aizvien vairāk nostiprinās par to, ka, nu, diemžēl, ņemot vērā jauniešu skaita samazinājumu, jā, tomēr, kas mums ir vērojams 10 gadus griezumā, tad, protams, par studentu augstskolas aizvien vairāk, tomēr, ir ieinteresētas cīnīties. Un tas, protams, nozīmē arī nu, tādu attieksmes un filosofijas maiņu attiecībā uz tiem studentiem, kuri vai nu psiholoģiski pagurs, salūst. Un tiešām šobrīd tieši arī pasniedzēja, nu, teiksim, vismaz no mana viedokļa un arī ar daudziem kolēģiem, ko es runāju, tomēr mūsu
tā nostāja tāda, ka mēs nevis esam tie bargie pasniedzēji, kas, kā saka, mēģina studentu, nu, tur, kā saka, bargi vērtēt kārtīgi, tā saka, nu, kā saka, pārbaudīt, likt viņam šausmīgi svīst un justies iebiedētam, bet tieši pretēji cenšamies iedrošināt, cenšamies motivēt un neuztraukties arī par to, ka ja viņam ir kāds pārtraukums vai parāds, vai kaut kas ir aizkavējies, bet cenšamies, nu, kā saka, būt atbalstoši un motivēt uz to viņu tomēr tās studijas vai, nu, teiksim, pabeigt kādā varbūt tādā, nu, saspringtākā režīmā, bet to ir vieglāk darīt tad, ja tevi, teiksim, tas akadēmiskais personāls un kolēģi tomēr atbalsta. Tas būtu viens. Otrs mudināt tomēr atgriezties un pateikt, ka nekas jau nav zaudēts, jo vislabākais, ko studentam var pateikt, tomēr pateikt, nu nav jau tev tik daudz pabeidzis, paskat, nu tavi kredītpunkti iegūtie, nekur viņi nepazudīs, ja? Tev taču jau ir pamats ielikts kaut kāds, nu nāc, turpini, pabeidzis, tev bija ļoti labi sanāca tas, ja? Nu, protams, nemānīties tam studentam, bet pateikt tur, kur viņam ir, nu, varbūt jāiespringst ar to arī patrību, bet lai cilvēkam saprast, ka viņš tur ir gaidīts tajā mācību iestādē. Jo dienas beigās jau, protams, arī pašam pasniedzējumi ir jāsaprot, ka, nu, ka viņš jau strādā studenta labāk, faktiski. Un tas students arī bieži vien, un viņa atsaucums un viņa profesionālitāte arī tas, kas raksturos arī pasniedzēja darba kvalitāti. Tāpēc, nu, manā skatījumā tieši mācību iestādes aizvien labāk apstinās šo te nepieciešamību motivēt arī varbūt cilvēkus, kuriem ir kādi psiholoģiski vai ģimenes apstākļi, un tomēr turpināt, atsākt, pabeigt, jo beigās tas jau ir mūsu pašu darba profesionalitātes, kā saka, apliecinājums. Izgāsts students, jā, eksāmenā izgāsts vai nesekmīgs vai augstskola pamets students, tas nav nekāds, tā saka, goda lieta pasniedzējiem un universitātei. Tieši gluži pretēji studenti, kuri atgriežas, pabeidz, tas tieši pretēji ir tas, kas ir, tā saka, tomēr pierāda, nu, kaut galā akadēmiskā personāla un pedagogu, nu, profesionālitāti. Tāpēc arī šis aizvien vairāk ļoti par ļoti būtisku faktoru, tomēr, un arī augstskolas, ko aizvien labāk apzinās. Tātad visi tie, kas ir motivēti, viņiem jābūt pretī ir ļoti labai izglītības kvalitātei. Jā, iespējams, ka varbūt mums kaut kāda veca pieredze, kas mums valkās līdz, kas varbūt nav tā labākā, tad ja es jau eju ar savu 30, 40, 50 gadu vecumu un dzīves pieredzi, ka man ir jābūt ka tam pedagogam, pedagogiem mācību iestādēji, ja sauciet to, kā gribat, ka tam jābūt ir. No jau ar citu piegājienu, ar citu domu, zinot mūsu ikdienu, kā mēs ikdienā iespējams ģimenes apstākļu vai darba dēļ arī cīnāmies un dzīvojam to dzīvi. Nu, ja mēs noejam no tā skaistā tēla maliņā un visi tie motivētie mums ir skolās un tur pasniedzē ar viņiem labi strādā, tad mēs atgriežamies pie tā punkta, nu, kā runāt ar tiem, kas nav motivēti. O, jā. Un ko tad darīt? Un Gunta jau pirmīt pieminēja, ka top tiešām jauni instrumenti, un nu pat rudenī, nu, novembrī visticamāk mēs ieraudzīsim jaunas iespējas, jaunas projektus, un kuros ir paredzēts ļoti plašs atbalsta pakalpojumu klāsts. Un šiem cilvēkiem iespējams tas varētu būt, nu, vēl viens spēcīgs motivators. Bet pats pirmais solis noteikti ir jāspēr vispār pameklēt, ieklausīties, sadzirdēt un saprast, ka tas attiecas arī uz mani. Nevis uz tiem, kas tur vienmēr skrien un mācās, bet arī uz mani, kurš nav mācījies 20 un 25 gadus. Un iespējams, ka šis ir tas brīdis. Un es gribētu teikt, ka tad pašvaldība ir tas lielais spēks, tiešām liels spēks, kurš var atbalstīt šos savus cilvēkus, jo kurš tad vislabāk pazīst savus cilvēkus. Protams, ka pašvaldība. Un ne jau tas viens pieaugušo izglītības koordinātors, bet cilvēki apkārt, visa kopiena, visi, kur mēs tiekamies lielās, mazās grupās, mēs varam runāt par šiem jautājumiem, stāstīt savus labos stāstus, tāpēc arī šodien te ir gan Gunta no pašvaldības puses, gan Toms kā mācību dalībnieks, lai stāstītu šos stāstus un sadzirdētu, jo, man liekas, tas ir arī mūsu sabiedrības uzdevums informēt, ierosināt, iedrošināt un pateikt, redz, kur ir atbalsts. Un šie jaunie projekti nāks ar lielu atbalstu. Vai Gunta, kā jūs uzrunājat? Izstāstiet piemēru kādu. Nu, Siguldā, jūs iet par ielu, redz cilvēkus, kurš... Jā, man ir tā lieliskā iespēja strādāt brīnišķīgajā krāšņajā Siguldas pašvaldībā.
Un Siguldas pašvaldība ir bagāta tradīcijām, un viena no tām mums ir mūža izglītības projekti pieaugušajiem. Un pašvaldība katru gadu izsludina šādus te projektu konkursus, un mums ir ļoti spēcīgas kopienas. Mums ir nevalstiskais sektors, kurš darbojas ar saviem resursiem, kas viņiem ir, un rada lieliskus projektus līdz cilvēkiem, kas viņiem ir blakām. Un manuprāt, tieši šie te kopienu cilvēki arī zina to, kas ir vislabāk, piemēram, Lēdurgā nepieciešams, kas mums ir labāk nepieciešams Sunīšos vai Inčukalnā, Malpalī, visās mūsu teritoriālās vienībās. Un tieši tāpēc man liekas, ka nu, arī tas mazumiņš, ko tā pašvaldība kādu atbalstu sniedz iedzīvotājiem, tas ir nozīmīgi. Kāpēc? Tāpēc, ka cilvēki tiekās. Cilvēki aprunājās, socializējās. Viens otru virzi satiek Annu. Anna saka, klausies Gunta, tu esi dzirdējis par to? Jā, es esmu dzirdējis, es eju mācīties. Jauģi. Jā, Gunta, bet iedomājieties. Es esmu cilvēks, kurš ir ilgstoši bez darba. Man pietiek ar to pabalstu, man neko vispār dzīvē vairs nevajag. Un vēl, bet viņš ir darba spējīgs. Jā. Viņš ir nu, tāds, nu, kā lai viņu paņem aiz tās rokas, vai kā lai viņu nomotivē spērt to pirmo soli aiziet pie jums, aiziet pie Annas, vai pamācīties no Toma piemēram. Nu, piemēram, jā, atgriezt viņu, es teiktu, darba dzīvē. Tā to varētu nosaukt. Šeit ir tā, ja man līdzās, man, Guntai, līdzās ir šāds cilvēks, kuram ir nepieciešams atbalsts, es viņu dzirdu. Es viņu sadzirdu un vienkārši nereti ir tikai dzirdēt un maza saruna ir tas, kas tam cilvēkam var būt būtisks atspēriens, lai iet uz priekšu. Un tas, ko es vēlos teikt, ka jebkuram, ja man līdzās ir kāds, kuram ir nepieciešams atbalsts, viņš var būt apmaldījies, viņam nav vienkārši informācijas, un man ir informācija, es ar to dalos. Un tas ir par ikvienu no mums. Mēs esam visi kopā, mēs esam viens otram atbalsts. Nu tā, ja mēs runājam par tiem, kas nu, galīgi neko negrib darīt, bet viņi arī grib, tikai viņi nezin kā. Jā, viņiem vajag iedot impulsu, viņus vajag paņemt aiz rokas dažreiz. Jā. Jā, viņiem vajag, jā. Patiesībā mēs visi esam zināt kā, un visi esam motivēti tikai iedot vēl vairāk to impulsu. Viena lieta, ko es gribēju vēl pacelt stāsts, ja es, piemēram, esmu darba devējs. Un kāds darbinieks atnāk pie manis, un viņš grib iespējams jaunas zināšanas, un es sāku domāt, nu tagad tā. Viņam jādod ir brīvdiena, iespējams, vienreiz nedēļā. Iespējams, tagad mazliet lidoju. Viņš apgūs jaunas zināšanas, viņš aizies pārielēs citu uzņēmumu. Varbūt man nevajag vajag tā. Nu, tur tas stāsts, ka es tā kā gribu, bet ko darīs, ko teiks mans darba devējs? Kā viņš attieksies pret to, kad es iespējams varbūt kādas dienas nenākšu uz darbu, iespējams, es pēc tam paprasīšu algas pielikumu, piemēram. Un manuprāt, tas darba devējs un tās attiecības ir viens no iemesliem, kāpēc mēs nevaram izbrīvēt to laiku jaunām mācībām vai jaunam ceļam. Man liekas, ka tikai tie, kas esošie, kas strādā, viņiem tas sanāk kā viens no motivatoriem, ka tieši darba devējs ļauj izpausties un darīt, jo tas, man to vairāk pats arī skaitos vadītājs, ja mani tā kā padotie piesakās un lūdziņas pietiekt uz kaut kādām mācībām, tas jau liekas tā dīvē, nu viņš būs gudrāks par mani, pārņems manu amatu miers, bet tā tas reāli nav, tas viņus motivē mācīties, attīstīties, līdz to uzlabojas, tas viss kopējais darbspēks un pasākums. Tā kā, tas, manuprāt, tas ir labi, ka tā dara un ka ļauj izpausties cilvēkiem, tā kā ir jādod iespēju mācīties arī tiem, kas to grib tāpat. Tad arī darba devējiem ir jāsaprot, jāmotivē viens otram patiesībā, viens otru, kāpēc tas ir jādara. Ok, labi. Jā, šeit ir tāds populārs teiciens – veselīgas attiecības. Un, jā, darba devējiem ir tāda attieksme pret to darbinieku mācīšanos, un darbinieks baidās nākt pie darba devēja, lai palūktu finansējumu vai iespēju mācīties, nu tad kaut kas tur nav pareizi. Un mēs cieši strādājam arī ar darba devējiem, jo mums ir svarīgi saklausīt gan, ko saka cilvēki, ko viņi vēlās, kā viņi jutās darba apstākļos un ko vēlās darba devējs. Un, diemžēl, dažreiz sanāk tā, ka darba devējs vienkārši izdomāja, ka vajag tā, nepainformējot darbiniekus, aizsūta uz kaut kādam mācībam, tas darbinieks atkal par motivāciju runēt nesaprot, kāpēc viņš vispār tur ir, un rezultāta ne darbinieks, ne darba devējs nav apmierināts, prasmes nav apgūtas,
Voilà. Ja, un šeit mums vienkārši jāsaprot, kā tad tam darba devējam izveidot tādu vidi, lai viņš saprastu to vērtību, saprastu, kādas prasmes pietrūkst, tiešām pietrūkst, un kas palielinās produktivitāti, kas samazinās administratīvas izmaksas. Šobrīd mākslīgais intelekts mums ļoti palīdz, nu tiešām tas izmaksas samazināt, bet cilvēkiem nevajag baidīties, ka mākslīgais intelekts atņems darbu. Šis tiešām nav tas moments, kas ietekmēs to darbu atņemšanu, jo mākslīgais intelekts dod iespēju cilvēkam darīt to, ko viņam patīk darīt, atrast sevi, un tos rutīnas darbus vai nu, tas, kas iepriekš bija, kāpēc es vispār to daru, to tagad var darīt mākslīgais intelekts. Un, nu jā, tā kā rezumējot... Tas ir mūsu zināšana reizinātājs, tā teikt, jā, kā mēs viņu tur barojam. Okay, tas ir vēl viens ļoti liels sadaļa par mākslīgu intelektu runājot, vai es vispār būšu vajadzīgs vai nebūšu vajadzīgs šajā pasaulē. Un, ja ieskatāmies vispār par nākotnes profesijām, tad arī bieži vien domāju, vai es vispār būšu vajadzīgs, ko man darīt tālāk. Tas ir vēl viens aspekts, manuprāt, kas liek aizdomāties, ka mums ir jāapgūst jaunas lietas. Vai mēs varam vispār nu, kaut kādā mērā nu, ieskatīties nākotnē un vismaz kaut kādā nezinu, tēmā pateikt, nu, ko tad jums mācīties? Nu, kas tad tas ir? Kas būs vajadzīgs nākotnē? Mēs, protams, varam teikt, mācīties, kas mums patīk, bet no otras puses, ja tas arī nav slikti, tad emocionāli piepildījums un iespējams, bet iespējams, tas nebūs vajadzīgs. Nu, tāda tīra profesionālā viedokļa. Kā cilvēkam motivēt to, ka, nu, ka viņš ir uz tā pareizā ceļa, ko viņam mācīties? Es varu varbūt... Jā, jūs celiet roku, jūs mums esat tālumā kaut kur, jā, lai mēs redzam, ka... Jā, paldies, Gunār, jā, lūdzu. Jā, noteikti. Tā pavisam uz lietišķas noci, ja, tad, kad raugoties uz to, kas mums nozare, nu, mums aizvien vairāk tiek pieprasīti tieši darbinieki, kuriem papildus varbūt tām papadzināšanām, viņus un enerģētika ir arī vēl kādas zināšanas, nu, kādā citā jomā, tas ir saistīta tiešāk vai netiešāk, piemēram, enerģētiķis, kuram ir arī programmēšanas iemaņas, tātad ar IT infrastruktūru, vai enerģētiķis, kuram ir arī juridiskas zināšanas, vai ekonomiskas zināšanas. Nu, tas ir tāds ļoti nu, varbūt nopietnā atbilde, bet praksē, protams, ir jāraugās uz to, ka aizvien vairāk būtu jārēķinās, ka nu, samazināsies iespējams tādu darbu, kas ir ļoti tādi mehāniski, varbūt nu, monotoni, un tā konkurēta spēja tādēļ vajadzētu tomēr nu, orientēties uz to, kas ir saistīts ar tieši cilvēku lēmumu pieņemšanu cilvēka, kā saka, analītiskajām spējām un nu, varbūt arī evastību domāšanā, tas būtu vēl viena no tām lietām, jo kā jau kolēģi arī iepriekš minēja par mākslīgo intelektu, protams, ir daudzas funkcijas, ko tu spēsi veikt, bet, teiksim, tā adaptācijas spēja mākslīgajam intelektam arī beidzas un ir jāņem vērā arī to, ka cilvēks pat vislietišķākajās tehniskajās nozarēs jau projām daudzas lēmumus pieņem intuitīvi un emocionāli un turklāt bieži vien risinājumu vai tehniskā risinājuma vai tehnoloģijas izstrāde ir tikai daļa no darba, bet realitāte nākamās svarīgais posms ir arī šo te ideju spēt nodot citiem, spēt pārliecināt par to, ka tavs piedāvātais tehnoloģiskais vai vienalga kādā citā jomā risinājums ir labs. Tātad tas jau ir cilvēciskās attiecības, un līdz ar to, raugoties uz nākotni, cilvēciskās attiecības pilnīgi noteikti un spēja pārdot, izklāstīt, izskaidrot citiem savas idejas, savu darbu, savu risinājumu vai atklājumu, tas joprojām būs pietiekami svarīgi, tāpēc no mana viedokļa, ja? Tātad kombinācija ar sociālajām iemaņām, kuras papildina arī tehniskas zināšanas, visticamāk joprojām pārskatāmās desmitgadēs ir tas faktors, kas gan mums kā darba ņēmējiem palīdzēs nodrošināt konkurētspēju, gan arī ļaus mums sekmīgi
pretoties varbūt mākslīgā intelekta un robotu iespējamam darba, nu, kā saka, darba tirgus konkurences spiedienam. Tātad es tomēr ieteiktu neuztraukties bieži vien par to, ka ir jāatbējās, jo tieši adaptācija ir viena no, kā saka, cilvēka, gan kā bioloģiskas sugas, gan arī, nu, kā saka, kā intelektuāls būtnes priekšrocībām, to būtu jāizmanto. Un otrs, protams, arī, jā, adaptācija un spēja just cilvēciskas emocijas un attiecīgi tā šo spēju izmantot komunicējot ar citiem cilvēkiem. Paldies, Gunār, jūs papildījāt brīnišķīgu Guntu par to, ka cilvēcība saruna, tas vienmēr pastāvēs un vienmēr būs vajadzīgs jebkādā sākumā, vidū un patiesībā arī beigās, un tā cilvēcība neko nepazudīs. Man jau tā iekšējā pārliecība, ka vispār mūsu arī skolas sistēmai, mums arī kā pieaugušajiem ir iemācīt bērnus, iemācīt mācīties. Tas būs tāds viens lūs. Jā? Es gribēju papildināt arī Gunāru teikto, ka faktiski tikko redzējām, kad pilnībā tika nosauktas soft skills prasmes, kas mūsdienās ir top prasmju lietas, nodemonstrēja darba devēja pārstāvis. Tas tiešām ir tas uzsvars, kas mums ir jāsaprot, vai manī tas ir, lai es būtu konkurētspējīgs arī turpmāk, kādus vismaz gadus 10 vēl uz priekšu. Kas ir tā arī spratne par to, kas es esmu, ko es daru? Tas ir tavas mīkstās prasmes, kas tev nāk tavas dzīves laikā. Jā, tava vide, kurā tu esi audzis, tava komunikācijas prasme, tava prasme reaģēt un risināt sarežģītas situācijas, tava prasme mācīties, tā skaitā tur ir apakšā. Un Gunārs kā darbdevēja pārstāvs fantastiski to tikko nodemonstrē. Tātad tas ir tas, ko darbdevējs īstenībā mūsos kā potenciālā darba ņēmējā vai meklētājā meklē īstenībā. Un es savukārt kā karjeras konsultants vēl varētu piemetināt, sākam no sevis, lai saprastu, kurā jomā man vispār iet, man ir jāsaprot, kas es esmu. Palīdziet viņam. Viņš zina, kas es esmu iespējams, bet palīdziet, iedodiet to virzienu, nodefinējiet. Sarunā, testā, es nezinu kā, bet manuprāt, tas ir tas, kas... Nu, kad cilvēki jau grib patiesībā. Nu, tāpēc ir jānāk pie tā karjeras konsultanta. Tas ir jāsaprot, ka mums sāp zobs, mēs ejam pie zobārsta. Mums ir nepieciešama profesionāla palīdzība. Man ir krīze darbā šobrīd. Jā. Es esmu kaut kur iestrēdzis, vai es gribu mainīt, vai es esmu bezdarbnieks. Jā. Vai es gribu paplašināt savas kompetences. Es eju profesionāli konsultēties. Tam ir jābūt, man šķiet, tādai izpratnē. Ir tā ir vispār vēlme dzīvot pēc idejas. Nu, vispār vitalitāte kaut kāda, ka es gribu kaut ko dzīvē darīt, nevis sēdēt un bubināt iekšē, ka kaut kas man neizdodas. Viss ir slikti. Jā, bet lūk, tas arī viens no tiem, ka daudz cilvēku tā arī, nu, jā, ir burbuļi, kur dzīvo cilvēku, un ka viņus iedot, izraut no viņa ārā, iekāpt viņu apavos un pateikt, ej, tu esi foršs čalis, tev ir, tu māki un gribi darīt, vai tikai iedot to impulsu. Man arī, nu, ļoti patīk arī jūsu piegājums par to, ka tas ir nevaldības organizācijas, kas paceļ viņu un to cilvēku aizved pie jums kaut vai, nu, tā teikt, no, un beigās neformālā izglītība aizved pie formālās izglītības, tas, nu, ir tā ceļazīme, absolūti, jā. Es vēl vienu tādu, manuprāt, ļoti svarīgu lietu, un vēlos pateikt, ka, un tas, ko mēs jau te runājam, darīt, un arī pieaugušais, viņš gribēs darīt, gan bērns, gan pieaugušais darīt, ka tās teorētiskās zināšanas tās ir nepieciešams, protams, bet jo vairāk mēs rādīsim un dosim iespēju apgūt prasmes, jo gatavāk tie cilvēki būs arī iesaistīties šajā mācību procesā. Jā, es varbūt varu papildināt par to, kā sevi nomierināt, kā saprast, ka viss ir kārtībā, jā, dzīve skrien, tehnoloģijas attīstās, bet kā atrast to iekšējo mieru. Un, manuprāt, ļoti palīdz pētījumi, ko taisa lielas organizācijas, kuras nosaka arī, ka tuvāko 10 gadu laikā šīs prasmes ir tās, kuras nodrošinās tev laimīgu dzīvi, profesionālu dzīvi. Un viens no tādiem pētījumiem ir no McKinsey, un viņi arī ir atraduši, kas ir tās prasmes, kas iedod cilvēkam ne tikai darbu, bet arī apmierinātību ar darbu un pietiekami labus ienākumus.
Tad, protams, tas ir digitālās prasmes, kritiskā, analitiska domāšana, bet kā mēs šodien arī ļoti bieži pieminām, ka tā ir spēja pielāgoties nenoteiktības apstākļos. Un tas ir svarīgi gan cilvēkam savā dzīvē, gan darba devējam, jo ļoti bieži mēs vienu mēnesi ejam uz vienu mērķi, pēc tam kaut kas dzīvē mainījies, situācija mainījies, pasaulē vispār, nezinu, Covids atnāca. Jā, mēs ļoti pierādījām, ka mēs varam mainīties, adaptēties un pat apsteigt to, vai tikai kaut kādu impulsu, kas izrauj mums no banāls teiciens, no komforta zonas, vispār no ierastā ritma. A, kas te notika tikko, mēs mierīgi varam to darīt. Jā, un ja tajā brīdī, kad tas notiek, kad viss apkārt lido un mēs nezinām, kur likties, nevajag satraukties, jo, ja mēs esam satraukumā, tos lēmumus, ko mēs pieņēmām, tie visticamāk nebūs pareizi lēmumi, un tie nenāk no sirds, tie nāk no bailēm. Un tad vienkārši, jā, nomierināties, paklausīties tos cilvēkus, kuri ir tajā, tajās iestādēs, karjeras konsultācijas izglītības iestādes, ko valsts piedāvā, visi instrumenti, kas ir pieejami, un saprast, ka es uzticos šiem cilvēkiem, šī informācija ir kvalitatīva, jo, ja mēs skatāmies kaut kur medijos, dažreiz mums tas bailes nāk vēl vairāk un vairāk, un vienkārši saprast, labi, es uzticos šiem cilvēkiem, viņi man atvedīs uz to miera sajūtu, un es mierīgi iešu un augšu savā profesionālajā dzīvē, attīstīšu prasmes, bet tā mierīgi, tiešām. Tā mierīgi. Lieliski, jā. Tom tev izdodas mierīgi? Arī tiem cilvēkiem, kas iespējams nāk pie tevis, vai kuriem tev ir jāmotivē? Nē, ko motivē, to motivē, jā. Nē, mums tas tā dīvaini, pa to pašu mūžizglītību kā tāda arī, kur es iesaistījos, ir interesanti, ka mēs ar kolēģiem kaut kā ir vairākas reizes parādījies, tad ir bieži vien kāds to e-pastu atver, paskatās, un tu visi sāk pārdiskutēt, tu varētu šito, varētu to, un tad tā arī kāds kaut ko pieskās un aiziet, jo tieši tādā mierīgā atmosfērā tu ieiet iekšā, pastāsti savu, jā, kāpēc šito nepamēģināsim. Vai mācās un viss. Nu, redz kā. Mierīgi. Jā, nevajag mēģināt, vajag darīt, jā. Tas ir labs teiciens, jā. Piebilst, ka vēl to mieru sajūtu var iedot varbūt arī tai cilvēku daļai, kuri visu mūžu mācās it kā nu, ārpus šīs formālās izglītības loku. Un viņi krājtās savas prasmes un viņiem tiešām, nu, tā kā liekas, nu, uz tādiem kursiem es varu aiziet. Un tur es varu vēl kaut kur kādu mazu apliecinājumu iegūt savām prasmēm un kaut kādu daļu no kādas iespējamas kvalifikācijas es jau esmu sakrājis vairāku gadu garumā, mācoties pa drusciņai, pa solītim. Un kaut kādā brīdī, nu pieņemsim, es mums apgūst dažādas ēdienu gatavošanas prasmes un vēl kaut kādas tur tehnoloģijas, un tagad man iespēja restoranā par šefu pavāru, bet man nav tā apliecinājuma, man nav tā diploma, un es nevaru aiziet pateikt, jā, ka man tās prasmes piemīt. Un 4 gadus tagad iet mācīties, man vairs nav spēka, man jau 40, un es tur esmu mācījies visu kaut ko un strādājis, bet kā apliecināt, ka es protu. Un es varu izvēlēties arī tādu piedāvājumu, ka es varu šīs savas prasmes aiziet novērtēt, mums profesionālās izglītības iestādes to piedāvā, novērtēt to, kas man jau ir. Un tur man var pateikt, ka tev vēl mazlietiņa pietrūkst, tu vari dažu mēnešu laikā iegūt vēl tās trūkstošās, nokārtot eksāmenu un saņemt profesionālas kvalifikācijas apliecinājumu un iegūt savu profesiju dažu mēnešu laikā, tāpēc, ka visu mūžu esmu jau krājuši šīs savas prasmes. Un reizēm, ja tas liekas, ka varbūt ir neiespējami, atkal tur ir pieaugšo izglītības koordinators, kas var pateikt, kurā iestādē to var, kuras konsultants var pateikt, varbūt, kuras tās prasmes tev vēl pietrūkst. Un savukārt, vijā īstenotajos projektos ir arī finanšu instrumenti, kas var atbalstīt un sniegt arī tādu atbalstu. Un beigās, nu, tās bailes izrādīsies pavisam nevajadzīgas. Linda, es dzirdu arī to, ka iespējams, kas ir tāds hobijs, ko var pārvērst darbā. Noteikti, noteikti. Jā, pilnīgi jā. Ar dokumentu tā teikt. Jo, manuprāt, jau vispār šobrīd darba devējs, viņš pat brīžiem vairs tev neprasa tavu CV vai motivācijas vēstuli, viņš tev uzdod jautājumu, vai tu esi gatavs mācīties, nu, vai tu esi gatavs, nezinu, darba laikā visu laiku iet līdz un saprast to, ko tu dari un darīt vēl labāk. Mēs tev piedāvājam šo iespēju, jo mums vajag tevi, jo tu esi dzīves foršs cilvēks ar, paldies Gunār, par cilvēciskajām īpašībām, par to sajūtu vēl kaut kā. Jūs varat iedot, lūdzu, katrs mums iet laiks uz beigām kaut kādas 3 lietas, lai motivētu to cilvēku, jo mēs visi vienojāmies, ka ir ļoti daudz cilvēku, kur ir gatavi pārmaiņām, kur ir gatavi mācīties kaut ko jaunu, gatavi pilnveidoties,
iedot to impulsu, jo patiesībā mēs ļoti daudz izrunājam, ka darba devējs ir motivēts, ka nu, patiesībā īsti tādu acīm redzamu šķēršļu nav. Ir tas, ka tu pats gribi vai negribi, vai nu, mēs varam iedot kaut kādu motivāciju cilvēkam. Es zinu, ka bērni šobrīd, kur ir karjeras nedēļā, ļoti daudz ko izdomājuši, teiks, mamma, tēt, mums tagad ir lietas jātais lielākas un foršākas, un mēs visi varam kopā mācīties daudz ko no jauna, vēl kaut kā. Pārvarēt cilvēkam to sajūtu, ka esmu gatavs pārmaiņām, es esmu gatavs kaut kam jaunam, jo mēs, nu, bieži vien baidamies no kaut kā jauni, sevišķi, tas no piespiedu kārtā. Ja Gunārs uzreiz teica, nebūs kvalifikācijas, nebūs darba. Arī jā, es tieši par to, ko teicu, par to baidamies, jo tā ir, ka nolikt malā to saprast, no kā ir baila un kāpēc ir baila. Nu, tieši tas jo, ja nav loģisks pamatojums baidīties, tad ok, ejam un daram un viss būs kārtībā. Tā kā tas tāds viens, jo tā kā teica, vispārējie ir motivēti, tu it kā pats arī esi motivēts. Un saprast, kas būs sliktāk, ja tu to neizdarīsi, vai kas būs labāk, ja tomēr to izdarīsi. Un tos salikt kaut kādus pozitīvos, negatīvos un aiziet. Tā ir tāda piezemēta, nu, normāla saruna cilvēkiem. Mums jāatroda plusi, mīnusi un jāuzrunā. Paldies vēl. Tātad saruna, mēs vienojamies par labu sarunu. Nevaldības organizācijas, piemēram, vai mēs katrs individuāli, ka mēs cilvēku, jā. Linda, mēs jau jums paveiksim, jūs pastāstīsiet beigās, kur tad mēs varam atvērt un saprast, ko mēs varam darīt vēl. Noteikti izzināt savas stiprās vājās puses, noteikti saprast, kā šīs savas prasmes materializēt vai realizēt darba dzīvē profesijā, kādas prasmes, kurās profesijās es visvairāk varēšu realizēt. Un tad arī būs tas stāsts, kā tu teici, ka faktiski rekur ir hobijs, kurā brīdī mans hobijs pārvēršas par manu peļņas avotu. Un tad faktiski tie ir reāli stāsti, kad mans hobijs arī var būt mans peļņas avots, tad, ja es zinu, kad es mērtiecīgi tajā eju iekšā, kad es šo te pavāru savu mākslu, pārvēršu par savu turpmāko profesiju. Kristīne, jūs varat palīdzēt tajā brīdī, kad cilvēkam piedzīvot? Jā. Noteikti var palīdzēt, ja viņš ir atnācis līdz manīm. Jā, ja viņam ir tā sapratne, ko viņš aptuveni grib, tad mēs, jā, rokam iekšā šajā te personības izpētē, sāks viss ar to. Viennozīmīgi tad mēs piemērojam, pielēkojam mūsdienu profesijām šo te visu tēmu, un tad jau attiecīgi var strukturēt reālu karjeras plānu, kā to īstenot, izejot no esošās situācijas un esošās bagāžas, kas tam cilvēkam ir tajā mirklī. Cik procentuāli cilvēks ir atnākuši pie jums aiziet laimīgi? Manā praksē 90%, 90%. Ar reālām izmaiņām, reālām pārmaiņām dzīvē ar citu darba sfēru konkrētā jomā, ko mēs esam izvēlējušies, un apmācību garajām, 4-gadīgajām programmām pat cilvēks aiziet, atspērdamies un priecīgs. Tad Jelgavas ielas jūs sveicina katrs cilvēks? Noteikti. Nu, tie, kas mani pazīst, jā, viņi ir ļoti apmierināti tiešām. Jā. Okay. Labi, tas paldies. Ir vērtīgi. Jā, Jā, es varbūt pateikšu, ka mums dzīvē sastāv no vairākiem soļiem. Tie varētu būt 1000 soļi, 1000 soļi, un mēs nekad nezinām, kas būs tas solis, kas mainīs mūsu dzīvi. Uz pareizu vai nepareizu virzienu. Es iesaku atrast to spēku un iedvesmu spērt to pirmo soli, lai atnākt uz mācību vidi un sajūst, iepazīties ar citiem cilvēkiem, jo kāda ir priekšrocība pieauguša izglītība, ka tā ir vide, kur profesionāļi nodod savu pieredzi profesionāļiem. Un tu vari iziet no savas apkārtnēs vides un nokļūt tur, kur ir pavisam tev nepazīstami cilvēki, bet katrs nāk no savas vides. Un varbūt tieši tas būs tas solis, kas pēc tam atvedīs tevi pie fantastiskajiem sasniegumiem. Varbūt tu satiksi cilvēku, draugus, darba devēju. Varbūt jūs kopā veidosiet pēc tam uzņēmumu un pēc 5 soļiem tu kļūsi par miljonāru. Tā kā, mēs nekad nevaram zināt pareizi. Tāpēc es tiešām no visas sirds iesaku cilvēkam nebaidīties spērt to pirmo soli un iet uz to vidi, kur ir citi cilvēki, lai vienkārši paskatīties uz dzīvi no vairākiem skatu punktiem un atrast to iedvesmu. Jā, manuprāt, vispār galvenais ir aiziet, jo jūs aiziesiet tā kā sportā sāk, jo 10 reizes no rīta izskriesiet rītros, 11. Jau būs atkarība jau, nu, tādā ziņā. Ka ir, jā, protams, bet galvenais atrast to motivāciju, aiziet uz to pirmo reizi. Jā, paldies. Jā, man liekas ir tā, ka gribēt
Nu, tā kā mainīt ieradumus, tas ir tāds viens punkts, pie kā mums katram būtu jāapstājās. Un tad nākošais ir tas, nu, pamēģināt kaut ko tādu, ko tu tiešām, nu, tā liekas, ka tas ir pilnīgs kosmos un tas ir tālu no manis. Nu, piemēram, ja šofers grib kļūt par frizieri, tad es gribētu teikt, man tas pilnīgi liekas kopā. Man liekas, ka tas ir iespējams. Un pat, nu, man gribētu teikt par tādas lietas, ko tu dzīvē nevar iedomāties, vienkārši pamēģini. Pamēģini un viss būs. Jā, jo nekas nevar būt briesmīgāks par to, ka darīt darbu, kas tev nepatīk. Jā, tas pēc tam pārvērš tik ļoti daudzās neirozēs un tik ļoti daudzās dzīves sarežģītībā vēl. Gunār, paldies, ka esi vēl ar mums. Jā, no manas puses arī trīs ieteikumi. Pirmais, meklēt tālāk izglītībai domkubiedrus. Jau daļai jau arī iepriekš mums Anna jau minēja, bet cilvēciskais kontakts arī mācību procesa gaitā un domkubiedri, jauni draugi, tas ļoti patiesībā šo mācību procesu padara vieglāku. Otrs ieteikums ir principā censties arī pašu mācību procesu uztvert lielā mērā kādu iespēju izrauties no rutīnas ikdienišķās, varbūt no darba, no kaut kādas monotonitātes un zināmā mērā tā kā uzlātēt sevi ar to, nu jau uz to paraugās tieši no šī viedokļa, tad tas process arī kļūst krietni patīkamāks. Un trešais ierosinājums ir pašā mācību procesā nebaidīties arī aktīvi mācību laikā, tomēr uzdot jautājumus, diskutēt un komunicēt arī gan ar pasniedzēju, gan ar kursabiedriem, jo tāpēc, ka tieši pieaugušā vecumā tik viegli ir apjaust, ka šis te diskusiju process ir mācību procesā ļoti tāda atdzīvinoša komponente, un tas patīk patiesībā gan pasniedzējiem, gan arī citiem kolēģiem, studentiem, kuri sēž tajā pašā auditorijā, jo tas ļoti tieši psiholoģiski atdzīvina bieži vien šo te mācību procesu, padara ko tādu dinamiskāku un patiesībā arī ir diezgan būtisks tāds iegūms arī visiem citiem. Tā kā šīs ir trīs lietas, uz ko pēc savas pieredzes pilnīgi droši visus gribu iedrošināt un raudzīties tieši kā uz tādu atslēgu, tā procesu padarīt krietni patīkamāku, vieglāku pašam sev. Paldies, Gunār. Teica inženieris, redz, kā mēs pie tām cilvēciskām lietām atnācām, un tad, kad mēs jau esam jau motivēti, un tad, kad mēs saprotam lietu kaut kādu kārtību, ka mēs varbūt esam atvērti pret to, ko mēs gribam, tad mēs ejam pie visdrīzāk Lindas arī, un tad mēs atveram kaut ko vaļā mājaslapā un skatāmies, ko mēs varam praktiski darīt. Linda, izstāstiet, lūdzu, kas ir tās praktiskās lietas, kas soļas, ko mēs varam spert tālāk jau? Nu, mēs varam pirmkārt, man gribējās atsaukties vēl arī uz to, ka nevienmēr tie cilvēki ļoti grib iziet no mājas, un varbūt reizēm viņi grib tā klusiņā vienu paši kaut ko papētīt, un varbūt tie cilvēki, kur digitāli ir ļoti prasmīgi un tomēr nav novērtēti savās profesionālajās prasmēs, viņi var itin mierīgi, brīvi rīkoties, meklēt dažādās tīmekļa vietnēs šos pieaugušu izglītības piedāvājumus, un tad meklēt un atrast varbūt kādu pogu, kas ved uz kādu brīnišķīgu jaunu iespēju, jo šobrīd Valsts izglītības attīstības aģentūra ir ceļā uz jaunas platformas izveidi, kas būs tāds, nu, kā satikšanās punkts visiem pieaugušajiem, kā brīnišķīgas iespējas atrast sev piemērotāko, individualizētāko mācību piedāvājumu, atrast karjeras konsultantu, meklēt dažādas atbalsta iespējas. Šī platforma top. Viņa, protams, ir izstrādes stadijā un kaut kādā brīdī viņa kļūs, mēs atkal gribam teikt, cerams tepat tūlīt rudenī, novembrī, viņa būs pieejama arī iedzīvotājiem, viņa varēs ar to iepazīties, viņa varēs ieskatīties, kā tā veidojas, kas tajā šobrīd būs pieejams. Sākotnēji tā nebūs uzreiz ar visām funkcionalitātēm paredzētajām, bet pamazām, kā jau kad jaunu māju būvē, tad pamazām to piepild un iekārto un visi kopā saka, šitā krāsa labāk vai šis dīvāns labāk vai šis interjera priekšmets labāk, un es ceru, ka tie pieaugušie, kuri nebaidīsies ienākt šajā jaunajā platformā, kurai ir dots arī tāds ļoti cerīgs nosaukums, prasmi pārvaldības platforma Stars. Novembrī kaut kad meklējiet, kur tas Stars iespīd kaut kur vijā mājaslapā, un tur būs katram pieaugušiem iespēja izveidot savu individuālo mācību kontu un pamazām kļūt par tādu mūsdienīgu savas pieredzes un prakses uzkrājēju.
Un iespējams, ka varbūt šis pieturas punkts būs tas, kas rosinās un ļaus cilvēkam varbūt vēl motivētāk pievērsties mācībām, jo varbūt ir tie, kuri baidās iet tajā sabiedrībā un satikties, un varbūt viņiem tā digitālā vide ir tuvāka. Arī, jā. Un iespējams, ka šis būs viens no risinājumiem. Bet, jā, gaidiet, vijā mājaslapā meklējiet un gaidiet. Paldies Valsts izglītības attīstības aģentūrai. Paldies, Gunār, arī jums par attālināto stāstu. Paldies par pieredzi un iedrošināšanu. Paldies arī jūs, ka atnācāt un dalījāties ar savu pieredzi. Devāt iespējams kādam impulsu jau rīt darīt kaut ko. Jaunie cilvēki, skaisti, jums ir karjeras nedēļa, brīnišķīgi. Saprotiet, ko jūs gribat dzīvē darīt. Iespējams, šis ir tas laiks un tas ir fantastisks laiks un iedrošiniet savus vecākus arī mācīties. Savukārt vecāki iedrošiniet arī savus jaunos, fošos, talantīgos, meklēt to savu dzīves ceļu, darba ceļu un galvenais celiet viens otru un tas būs ar brīnišķīgu iznākumu. Paldies, ka skatījāties. Es ceru, ka jūs kaut ko ieguvāt, bet ja tiešām kaut ko vēlties, tad skatieties Valsts izglītības attīstības aģentūras mājaslapā, tur daudz ko jau šobrīd var atrast, bet gaidam staru un, nu, jāmācās, būs jāmācās, būs jāapgūst jaunas prakses, neko nevar izdarīt. Paldies, ka skatījāties. Paldies arī jums. Uz tikšanos.